viņš stāsta. Tad rodas jautājums galu galā. Stāstīt visiem, ka viss ir ļoti slikti, ko propagandē visi tas dziesmiņas tur un tā tālāk, un krāsas, un joprojām. Starp citu, ļoti laba biznesa modelis. Ja te ir kāds slēptais emo, pateikšu, ka uz jums taisa lielu naudu. Šita kustība, ļoti labi psiholoģija ar pārdevējiem izdomāja schemu, kā no jauniešiem, faktiski no viņu vecākiem, izspiest naudu. Zinot, kādas principa tēmas galva ir šajā vecumā, uztesties šo kustību un pārdot apavus, apģerbus un pa vēl normālu tēmu. Koncertus taisa. Paldies Dievam, ka Latvija nav tik attīstīta, bet ja pāri robežai uz Krieviju aizbraukt, tur tā kustība ir diezgan attīstīta, kas ir ļoti slikti. Jo faktiski, kā ne dziesma, tā vai nošauties, vai vēl kaut kas. Reāli jāpadomā, vai tomēr līdzīga domāšana ir vērts to darīt, vai ne? Tad vai nu visiem stāstīt, ka ir slikti, vai domāt pozitīvi, pārvarēt grūtības un uzvarēt spēlē ar nosaukumu dzīvē. Jūs tagad redziet visus salas piliešos, izņemot Zenu, kas ir no kreisas pirmais, Vadims, viņš ir jaunākais instruktors, mans paliks. Aigaru Bersmiju droši vien zināt. Reāls piemērs, kā iet līdz galam. Viņš cīnījās Eirāzijas čempionāta fināla ar Vadimu, kurš viennozīmīgi ir spēcīgāks par viņu, tehniski, fiziski spēcīgāks. Dabūja viņš pa pilnu programmu, reāli pa pilnu programmu, viņam bija viss zils, viss. Bet pēdējā sekundē viņš paspēja iesist ar celi pa galu. Tur bija reste, viskārt, tikai pieaugušiem noņems tiek visi. Līdz 18 gadiem ir reste un tā tālāk. Un 3 punkti uzvarēja. Sitiens ar celi pa galu augstākā atzīme un uzvarēja. Pēdējā sekunde, tas bija tā, svilpe un sitiens. Visi tiesneši savacās, līdz svilpei bija sitiens, visi 3-0. Tad cilvēks līdz galam, viņš zināja, ka vajag ir, bet gāja līdz galam un dabūja to, ko gribēja. Tas ir piemērs. Enilu Grīnbergu droši vien, varbūt arī nezinu, kas Enils pateikšu tā, reāli atnāca pie manis trenēties 8. gadā, ļoti bija, reāli nekāds bija, sportists nekāds, bet viņam bija mērķis bija viņam. Un viņš reāli tagad, kā ne sacensības, ja ne zelta, tad sudraba medaļa, reāli. Ļoti labi strādā, cenšas, regulāri nāk uz treniņiem, reāli izskatās viņš tā, kā vienmēr, viņam nemainies kāds, Bet, Bet man žēl ir to, kurš pienāks viņam mobilu atņemt, piemēram, jo viņam jau tagad sitiens ir tāds, ka maz nevar.